Lūdzu, īsumā pastāstiet par sevi un par savu lomu uzņēmumā. Jā, mani sauc Eva Viļķina, un es esmu biedrības Cerību Spārni, valdes priekšsēdētāja un sociālā uzņēmuma Visi var dibinātāja. Tas stāsts, ja stāstam par sevi, ir aizsācies jau pirms 32 gadiem, kad mūsu ģimenē ienāca meita ar garīgu raksturu traucējumiem. Un tas bija laiks, kad nebija tādas atbalsta sistēmas, palīdzības šādām ģimenēm. Ģimenes sajūtās vienas. Un manī bija tā vēlme kaut ko radīt, darīt, mainīt, lai šīs ģimenes nesajustos atstumtas, vienas, lai šajā situācijā būtu arī līdzās atbalsta cilvēki, atbalsts. Un, līdz ar to izveidoju biedrību Cerību Spārni kopā ar dombiedriem, ar citiem vecākiem. Un tā mēs aizsākām jau vairāk kā pirms 20 gadiem šo ceļu. Un 2018. gadā Latvijā tika pieņemts sociālās uzņēmējdarbības likums. Un es jau arī biju darba grupās pirms šīs likuma pieņemšanas. Izstrādājām dažādus priekšlikumus, kā tas varētu veidoties, jo tas bija kaut kas jauns Latvijā. Un līdz ar to arī mēs, kā biedrība Cerību Spārni, nolēmām, kad veidot šo uzņēmumu, kurš saucās Visi var. Jā, tas tāds zīmīgs nosaukums, kad katram, ikvienam atbilstoši viņa spējām, mēs varam piemeklēt darbu, mācīt dažādas amatu prasmes, lai cilvēki varētu labāk iekļauties sabiedrībā, būt noderīgi, būt nodarbināti. Un daudzi arī no cilvēkiem varētu doties varbūt ar laiku strādāt arī atvērtā darba tirgu. Nu, lūk, un tā mēs izveidojam darba integrācijas uzņēmumu, kur uzņēmumā strādā šobrīd pie 20 darbiniekiem, un 80% no viņiem ir tieši mērķu grupas cilvēki. Tie ir cilvēki ar invaliditāti, vai arī vecāki vai tuvinieki, kuri rūpējās par kādu no tuviniekiem ar invaliditāti. Paldies! Kā jūs definētu jūsu uzņēmumu galvenās darbības jomas attiecībā uz videi draudzīgu pieeju? Jā, mums ir par cik uzņēmums ir biedrības Cerību Spārni dibināts uzņēmums, ja tas mātes meitas uzņēmums, tad biedrībā, kas šobrīd jau strādā vairākos Latvijas novados, ir izveidotas darbnīcas, dienas centri, kuros mēs apmācam cilvēkiem strādāt, apmācam dažādas amatu prasmes. Un ir darbnīcas, kuras mēs jau apzināti arī esam veidojuši uz to, lai veidotos kā vidē draudzīgas darbnīcas, kur mēs ļoti domājam tieši par to, ko mēs varam izgatavot, pārstrādāt no otrreizējās pārstrādes. Un līdz ar to arī pie mums sociālā uzņēmuma veikalos, šobrīd mums ir 3 veikali, ir Smiltenē, Valkā un Siguldā, un ir arī internetu veikals www.visivar.lv, kuros var iegādāties arī šo otrreizējās pārstrādes produkciju. Pie tā strādā dažādi meistari, nākam ar idejām, skatāmies, kas ir iespējams, ko varam izgatavot. Mums ir ļoti daudz samērā produkcija, kas ir no otrreizējās pārstrādes. Paldies! Vai jūsu uzņēmumā strādā nedzirdīgi vai vājdzirdīgi darbinieki? Nedzirdīgi darbinieki mums nav, bet vājdzirdīgi cilvēki ir, kas strādā pie mums. Cik daudz? Tas procents varbūt nav daudz, kādi 2–3% varētu būt. Jā. Paldies! Kādas vidē draudzīgas iniciatīvas jūsu uzņēmums šobrīd īsteno? Mēs arī sadarbojamies ar Eko Baltija uzņēmumu, kur arī viņi ir atvēruši speciāli tādu veikalu, kur ir viss no otrreizējās pārstrādes sadarbojas ar uzņēmumiem. Tad arī mums viņi ir cieši sadarbības partneris. Bet tas, ko mēs izgatavojam, varbūt tādā produkcijas veidā, ir tekstils. Pārstrādājam tekstilu, no trikotāžas tekstila griežam, aužam paklājus, no džinsa apģērbā griežam šablonus, veidojam džinsu segus, somas, dizaina preces. Ir daudz šādi
papīra pārstrāde, kartona pārstrāde, kur gatavojam dažādus sadzīves priekšmetus. Un kā šajās iniciatīvās un darbībās ir iesaistīti cilvēki ar dzirdes problēmām? Viņi ir kā darbinieki, kā meistari, kas strādā gan kā, arī vairāk tā kā tas varbūt ir tā kā uz biedrības cerību spārni, darbnīcām vērst tieši šī otrreizējās pārstrādes daudz tās funkcijas, bet viņi ir iesaistīti tajā darba procesā. Jā. Paldies! Kādi ir jūsu uzņēmuma nākotnes mērķi, gan vides ilgtspējā, gan arī fokusējoties uz darbiniekiem ar dzirdes traucējumiem? Jā, mums tā kā uzņēmums pakāpeniski pilnveidojas, attīstās, sekojam līdzi laikam, skatāmies, kādas ir aktualitātes, gan produktu izstrādāšanas tādā novērtēšanā, skatāmies, kādas ir tendences, kāds ir pieprasījums, gan arī skatāmies, ko mūsu cilvēki var izdarīt. Jā, jo viss tā produkcija, kas ir pieejama, viņa viss ir izvērtēta skatoties pēc tā, ko cilvēks var izdarīt. Un tad balstoties uz tām viņa spējām, prasmēm, mēs varam arī attīstīt produktu. Līdz ar to mēs esam atvērti sadarbībai ar jebkuru cilvēku ar invaliditāti, ja viņam pašam ir vēlme kaut ko izgatavot, piedāvāt. Ja mums ir arī, piemēram, līgumi ar cilvēkiem, kas pie mums ir iemācījušies kādu prasmi, vai tā ir šūšana vai kaut kāda roku amatu prasme, tad viņi pēc tam nodibina jau savu vai uzņēmumu vai pašnodarbināto un mums piedāvā savu produkciju, tad mēs arī ņemam un realizējam to. Tas ir tāds atbalsts, tas nākošais solis. Jā, ja pie mums atnāk cilvēks, mēs viņu apmācam, viņš apgūst jau pilnvērtīgi šīs prasmes, ka var to darīt patstāvīgi. Un man liekas, ka tas ir tas veiksmīgais stāsts, ka cilvēks aiziet un veido kaut ko savu, un ka mēs varam būt tāds starpposms tajā. Un šobrīd, par cik jau mums ir arī vairāki veikali, mēs arī jau skatāmies uz ražošanu, kur attīstīt vēl kaut ko papildus. Šobrīd arī Iecavā mēs plānojam veidot jau kokapstrādes darbnīcu cilvēkiem, lai varētu nodrošināt šīs darba iespējas. Un tā attīstība un plāni un idejas ir nākotnē. Mums vēl ir tāda ideja un sapnis, ko mēs vēlētos realizēt, ir atvērt savu kafejnīcu, ēdināšanu, pievērsties arī, skatīties sociālam turismam, ko mēs varam piedāvāt, tā kā, lai tie virzieni būtu vairāki. Jo es nekad neesmu piekritusi idejai par to, ka ir jāfokusēs uz kaut ko vienu, jo arī Covid laiks pierādīja to, kad mēs varējām pastāvēt, izdzīvot, un mūsu veikals neaizvērās nevienu dienu. Ja to daudz uzņēmumi nācās viņiem aizvērt savas durvis, tad mēs visu laiku bijām tādā procesā saprast, ko mēs varam piedāvāt, kas ir tas, kas atbilst tā brīža noteikumiem, ko mūsu cilvēki var darīt. Un īstenībā arī šajā visā laika periodā no mūsu cilvēkiem neviens nesaslima. Jā, man liekas, ka mēs tādi veiksmīgi sanāca izveidot to savu burbuli, bet neapstājoties un darot. Jo līdz ko mēs apstāsimies, tā cilvēka situācija pasliktināsies, jo nebūs šis atalgojums un cilvēks paliek izolēts savā vidē. It sevišķi cilvēkiem ar psihiskiem traucējumiem tas periods bija ļoti smags. Man liekas, ka tādai ilgtspējai ir tas stabilais pamats, ir tās vērtības, no kā ir veidots uzņēmums. Un mums tās vērtības ir pats cilvēks, uz cilvēkiem balstīts un priekš cilvēkiem domāts. Jā? Man liekas, ka cilvēks vienmēr būs un paliks vērtība. Es ļoti domāju par to, ka mēs tādu ilgtspēju nodrošināsim gan cilvēkiem, kas strādā pie mums, gan arī pašam uzņēmumam. Paldies par jūsu laiku un lai jums veicas nākotnē. Paldies!